Re, viss ēters ir te! Saimes deputāte Jūlija Stepaņenko paziņojas par izstāšanos no deputāta Alda Gobzeba dibinātās partijas likums un kārtība, pamatojot to ar vērtību nesakritību, kā arī ar nepieņemamo Gobzema komunikācijas stilu. Pēc dažām stundām par izstāšanos no partijas paziņoja arī deputāte Ļubava Švecova. Pēc Stepaņenko publiskā paziņojuma Aldis Gobzems savā Twitter kontā norādīja, ka Stepaņenko vakar esot apliecinājusi draudzību ar Aināru Šleseru ģimeni. Stepaņenko savukārt noliedza, ka viņai palūgts pamest partiju. Man nākās diezgan ilgi pārdomāt šo lēmumu. Es centos mūsu biedriem, mūsu atbalstītājiem arī viņus iedrošināt un skaidrot, ka viss būs kārtībā, bet vienā brīdī es jau sapratu, ka es jau pati vairs tam neticu. Problēma tieši ir komunikācijas stilā ar mūsu partijas biedriem un arī publiskajā komunikācijā. Tas jau vienā brīdī sāka prasīt par daudz spēka, kurš tika veltīts tieši šīs komunikācijas nogludināšanai. Stāšanos kādā citā partijā Stepaņenko norādīja, ka pagaidām vēlas ieturēt pauzi. Savukārt deputāte Ļubava Švecova izstājas, jo lēmumu iestāties pieņēmus kopā ar Stepaņenko un tāpat kopā ar viņu lem par izstāšanos.